Re, viss ēters ir te! Sagrautas privātmājas, sabombardētas slimnīcas, līdz ar zemi nolīdzināti dzīvojamie rajoni. Šie Ukrainas kara skati bez vārdiem apliecina, cik apdraudēti arī mūsdienu karā ir civiliedzīvotāji. Latvijā amatpersonas nemitīgi uzsver, ka mūsu valstī tieši militāru draudu nav, taču iedzīvotāji arvien biežāk jautā, kā sagatavoties ļaunākajiem. Un turpina Ģirts Svirbulis. Ārkārtas situācijas var būt visdažādākās, sākot ar negaisu vai ugunsgrēku līdz militāram uzbrukumam un terorismam. Latvijā veikta aptauja liecina, iedzīvotāji ir labi informēti par rīcību ugunsgrēka vai satiksmes avārijas gadījumā. Arī dabas katastrofu gadījumā vairums zinātu, kā sev pasargāt. Taču vismazāk zināšana cilvēkiem ir par rīcību terorismu un kara gadījumos. Notikumi Ukrainā kalpo kā mudinājums šos robas zināšanās aizlāpīt. Tādēļ Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas šodien preses konferencē vēlreiz atgādināja par uzvedības pamatiem krīzes gadījumā. Galvenais – saglabāt vēsu prātu un būt gataviem vairākas dienas iztikt bez ierastajām ērtībām – pārtikas veikaliem, elektrības, centrāla apkuras. Noteikti vajag sagatavot ārkārtas gadījumu somu, ja nav arī visi tur sastāvdaļa šajos mūsu izdalīts materiālos, tur ir aprakstīti, tur nav daudz. Es visu laiku uzsveru, ja arī nav, teiksim, tās savas ārkārtas gadījumu somas, trīs lietas, kam ir vienmēr jābūt līdzi – dokumenti, nauda un sakaru kaut kādi līdzekļi. Tas ir pats svarīgākais. Par ārkārtas somas saturu ziņās jau esam stāstījuši. Tāpat vēstījām, ka Latvijā nav publiski pieejama bunkuru bombardēšanas gadījumiem. Civilās aizsardzības plānā galvenais uzsvars likts uz evakuāciju. Taču kuras vietas būs apdraudētas un pa kādiem ceļiem tās varēs droši atstāt, to šobrīd nevar pateikt neviens. Tādēļ ļoti būtiski, lai iedzīvotājiem arī krīzes laikā būtu piekļuve aktuālai un uzticamai informācijai. Nākošais galvenais, es domāju, sekot līdzi TV un radio paziņojumiem, jo mēs izmantosim šos plašsaziņas līdzekļus noteikti, lai informētu, kas ir noticis un kāda ir jābūt rīcībai. Ja tas būs iespējams, informācija pienāks arī SMS formātā, tādēļ jārūpējas, lai telefonam būtu uzlādes iespējas arī elektrības traucējumu gadījumā. Ilgi plānotā šūnu apraides apziņošanas sistēma Latvijā sāks darboties ātrākais 2024. Gadā. Eksperti arī iesaka katrai ģimenei izrunāt savus rīcības plānus dažādām ārkārtas situācijām. Piemēram, vienoties, kur dosies dažādu apdraudējumu gadījumā, kur satiksies, ja nestrādā telefona sakari un internets. Detalizētāka informācija par rīcību krīzes situācijās pieejama gan iekšlietu ministrijas, gan aizsardzības ministrijas mājaslapās. To turpat iespējams arī lejupielādēt un saglabāt vietu tālrunī. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Sandris Polis, Latvijas televīzija.